Re, viss ēters ir te! Lai Baltijas mazajiem un vidējiem uzņēmumiem arī krīzes laikā būtu plašākas attīstības iespējas, banka Citadele un Eiropas investīciju bankas grupa parakstījušas vienošanos par vismaz 460 miljoniem eiro aizdevumu paplašināšanai. 20% no šīs naudas tiks novirzītas zaļajiem biznesa projektiem. Un plašāk Īļas Kozina sižetā. Katra krīze ir iespēju laiks. Arī pašreizējā energoresursu krīzē un gaidāmajā ekonomikas lejupslīdē uzņēmumiem ir iespēja padomāt par savu nākotni, investējot naudu attīstībā. Šādas iespējas pavērt cer Eiropas investīciju bankas grupas un Citadeles darījums. Šis darījums viņš dod to resursu, to iespēju kreditēt, iepludināt finanšu līdzekļus ekonomikā, un tādā ziņā, manuprāt, ļoti svarīgs, ja tiešām šīs tuvākie seši, varbūt vairāk mēneši, kad mēs sagaidām, ka ekonomika bremzēsies un nekas izaugsmes nebūs, tas laiks arī, ko var izmantot investīcijām attīstībai. Darījumā Eiropas investīciju bankas grupa sniedz garantiju Citadelē, lai atbalstītu jaunu aizdevumu nodrošināšanu uzņēmumiem visās trīs Baltijas valstīs. Darījums ļaus bankai piešķirt vismaz 460 miljonus eiro papildu aizdevumos un līzingos uzņēmumiem Baltijā nākamajos trīs gados. Ik viens, kam ir finansiālas vajadzības, pareizi noformēti vēsturiski finanšu dokumentu un dzīvot spējīgs uzņēmējdarbības modelis, var pieteikties. Tas varētu būt līzinga produkts vai apgrozāmā kapitāla aizdevums vai kredītlīnija. Vienošanās paredz, ka 20% aizdevumu tiks novirzīti zaļajiem projektiem. Mazam vai vidējiem uzņēmumam tie varētu būt, piemēram, energoefektivitātes pasākumi. Enerģijas cenas šobrīd ir ārkārtīgi augstas. Daudz uzņēmumu cieš no tā. Energoefektīvāka darbība varētu būt ļoti labs veids, kā ietaupīt naudu un būt konkurētspējīgākam. Taču mēs esam atvērti dažādu veidu zaļajām iniciatīvām. Mēs uzskatām, ka tas ir nepieciešams. Estros spauda, ka līdz šim Eiropas investīciju banka ir bijusi laba sadarbība ar finanšu institūciju Altum un banku Luminor. Tāpēc viņš ir pārliecināts, ka banku grupas piešķirtais atbalsts sasniegs uzņēmumus. Šis ir jau otrs šāda veida darījums, ko noslēdz Eiropas investīciju banku grupa ar kādu no vietējām bankām Baltijas valstīs. Saskaņā ar pirmo vienošanos tika atbalstīti papildu aizdevumi un līzinga darījumi mazajiem un vidējiem uzņēmumiem visās trīs Baltijas valstīs vismaz 660 miljonu eiro vērtībā. Ilja Kozins, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.